I think we parodied that a few minutes ago. No. Divas nevaļņas no turējas kāds. Viņi ir divreiz. Nu, ņem, ja tu gribi, jā. Tu uzzīmi. Oj, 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 oj. Uzliec viņu te uz tā. Kurš uzzīmi? Oļek Šogina. Va tur, jā. Uh-huh. Ar kura krūt? Jā. Uh-huh. Nu, Monika ir mēģina lipiņa. Nā, viņa ir palika. Paglabās tev, droši es veic, jā. Nē, tā nevajag, ja šitā tev vienkārši viņa jānoliek ir, Monika, nevar tā grūt. Jānoliek, Monika. Vienkārši noliek, es manu, protams, ka ne, nekāpus tās sēdus. Tad divi rojas. Nu, nākamais. Tur jau trīs oļi. Nākamais. Nu, ej. Bet kaut kādas krāsas mēs aizkrāsīt. Monika, nu, kino? Kur divi? Man ir dva, dva būtu viņš. Nu, viņa varbūt negrib riskēt, viņa grib celtīties savā. Tā, nu. Nā, bet tad es pārēc. Jūs varat mēģināt. Nē. Nu, nu, vēl jau kādam jums ir arī trauciņā palika pa oliņai. Es no trauciņa savu. Tu jau paņēmi, nu mēģini. Es paņēmu no trauciņa. Jā, labi. Vienkārši uzliec, ja neredi, nesat, jā. O, šitā, te. Uzliec, uzliec viņu tā. Es arī varu no trausinu. Jā, vari, tev taču bija arī divas. Cik jūs, cik jūs? Man četras bija. Man es pasūju, man es četras bija. Ja tu gribi ripiņ, ja ne, tad visi trīs tās ir tavas so. Ei, ei, ripiņ. Reparēs šito savu paņu. Jā. Ja vairāk negrib, var neripināt, var ņemt sev un līdzi. A nai tā bija grāla. Nu jau ne, nāc, ja mēs nevar paņemt no tūju. O, biripā, ļūdu biripā. Tāpēc es mēģināšu. Es nevar paņemt? Jā. Nu, tās ir citu oliņas. Nā, pagaidu sur. Nu, atkal, kas tā, es nevaru. Jau trapīt. Monika, tu vari paņemt, tad būs Tāņa neko neteiks, ka tu ņem viņu sami. Monika, tri. Nu, Anna, ko ķi tā stāvīt sibi, Anna, mūži tad jau? Nu, ej, jā, ej. Vai tu Tāņa? Tāņa, možna un tvoju ieķi? Jā, ej. A, tibe dvajīca, da? Nē būtiš katīca? Tika netrafi man. Tāpīt! Tu pieskāries šitai un šitai, lūdzu. Sāpī! Nu, jā. Un tā. Nu, jā, ty možeš ikti? Varat, atkudu možda? Ani, drugi patikūti jēdzi. O, tur bija šo. Pabēc paņemšu, jā. A patamu, šta ani pačetīri ikti saprinti. Я ещё пойду. Я ещё иду. Артур 4 принёс, Олег 4 принёс. Давай ещё достань. Посмотри, я... Ещё пока чего он к этому несу. Молодец, Артур. Эти все ты можешь свою потом ставить в свою коробку, принести домой, сказать, я выиграл эти, да? Да. Nu, viņš vēl gribēja ripināt. Es savas padies divas padies. Labi, ripinā. Es mēģināju šoreiz ceļināt. Nu, mēģinu. Jā, šoreiz. Nu, ar tuči, ka tā ģiņi mnoška, tā? Būt ir tad tā mēs. Kur viņš? Uzliec tur atpakaļ. Šeit, šeit, šeit bija. Tur, jā. Vot šeit, vot. Tā, gavai. Mhm. Nevis grūti, bet vēl kājas, viņa grūš. Vienkārši noliec un viss, jā. Kā, nu, kurš vēl tagad gribu? Es vēl vienu viss. Labi, tad negalā arī. Atkal nē. Kas tas ir? Nu, tagad. Man neveic. Man arī neviena nav, man viss, man ir tukšas rokas. Āāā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 ā
Nu? A rekli da je... Zdaj, kako je kaj pa nije? Pa nije. Esma, to mi znaš. Pa bude li da se kao? Ne zeno, ne zeno. No? Ma je din, nekaj uzme, ne. Uta je? Ja. Nu, kam dis? Ja. Nu, kuram vel palca, Beate, ja bet miri, uzme. Ja. Ja.
A kad ar Sintiju, kad metīs savu olu? Uz Sintiju mēs gaidām, visi mēs ripinām olīdzi. Sintija, ej ripini. Uz Sintiju ielūdzu, mēs ripiņam, mēs gaidām.